Valsts policija joprojām turpina izmeklēšanu par Mārupes dižozola nelikumīgo nozāģēšanu pagājušā gada oktobrī. Savukārt vietējie iedzīvotāji satraukušies par attīstītāju mēģinājumiem atkal atsākt apturēto būvniecību nozāģētā ozola tuvumā. Turklāt šos uzņēmē centienus atbalstot arī vietējā būvvalde. Tematam sako Ģirts Zvirbuls. Pirms 4 mēnešiem nozāģētais dižozols joprojām atrodas šeit, Mārupē, blakus nepabeigtajai jaunceltnei. Dabas aizsardzības pārvalde liegusi attīstītājam nozāģēto stumbru pārvietot, jo tas ir dzīvotne citai aizsargājumai sugai spožajai skudrai. Kamēr policija turpina meklēt zāģerus, tiesā jau nonākuši vairāki procesi par būvniecības likumību un Mārupes novada būvvaldes iespējamo nolaidību, sniedzot atļauju būvdarbiem tik tuvu dižkokam. Uz tiesvedības laiku būvdarbi ir apturēti. No šī tiesas rezultāta arī būs atkarīgs, vai tie varēs turpināties. Taču pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošas informācijas jaunceltnes attīstītājs SIA Zeninvest dažādiem veidiem jau tagad mēģina atsākt būvniecību. Uzņēmums vērsies gan pašvaldībā, gan dabas aizsardzības pārvaldē, mēģinot panākt atļauju aizvākt nogāsto kokastumbru un dzēst dabas objekta aizsarga joslu, jo dižkoka vairs nav. Sazvanīts Zeninvest valdes loceklis Oskars Kalniņš gan no sarunas ar Latvijas televīziju atteicās, atrunājoties ar laika trūkumu. Tikmēr Mārupes iedzīvotāji satraukušies, ka uzņēmējam tiesā piebalso arī pašvaldības būvvalde, sniedzot līdzīgu atzinumu, saka, koka vairs nav, būvniecību drīkstētu atsākt. Būvvalde sniedz sev labvēlīgus paskaidrojumus, balstot savu pozīciju, ka viss ir tiesiski varam turpināt, jo šķēršļi vairs nepastāv. Piebalso attīstītājiem. Pašvaldība gan šīs runas noliedz un apgalvo, būvniecība līdz tiesvedības beigām netiks pieļauta. Tās bažas, kas ir iedzīvotājiem kaut kur sniegtas, ka kaut kādā veidā būvvalde mēģina šeit kaut kādā veidā rast iespēju kopā ar attīstītāju atjaunot šo, tas ir pilnībā izslēgts. Šai tiesvedībai rūpīgi seko Latvijas dabas aizstāvi, jo, ja uzņēmējiem tiesā izdosies panākt atļauju turpināt būvniecību, tas būs bīstams precedents, kas apdraudēs arī citus dabas pieminekļus. Vai un kāda loma koka nogāšanā ir bijusi projekta attīstītājam, to skaidro policija. Taču, lai nākotnē jau pašā saknē izcirstu ieceri kādam citam iznīcināt dabas pieminekli cerībā tur veidot kādu būvobjektu, dabas aizsardzības pārvalde sagatavojusi īpašus likuma grozījumus. Tas paredz to, ka, ja pretiesiestiek iznīcināts īpašumā kāds dabas pieminekls vai dižkoks, tad, teiksim, šo īpašumu šī dižkoka teritorijā šo statusu saglabā vēl, teiksim, 5 vai 10 gadus, un treiz skatā būvēt, tad netrīkstēs to visu to periodu, piemēram. Attiecīgos grozījumus sagatavot un virzīt Saeimā apņēmušies apvienotā saraksta frakcijā ietilpstošie Zaļās partijas pārstāvi. Pagaidām gan likumprojekts vēl ir izstrādes stadijā. Ģirts Zvirbulis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.